Re! Viss ēters ir te! Atzīmējot gan starptautisko asinsvēža mēnesi, šodien tiek atklāta īpaša kampaņa. Tās ietveros Vērmanas dārzā izvietos vidas objektu, simbolisku asins analīžu mēģeni un vēršot uzmanību uz to, cik svarīgi ir izvērtēt savu pašsajūtu. Noteikti simptomu gadījumā vērsties arī pie ģimenes ārsta un veikt pilnu asinsainu. Par tematu šorīt uz sarunu mums pievienojas Paula Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīcas hematoloģe Kristīna Bernāte. Labrīt. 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 Pirms mēs runājam par šo kampaņu, vēlamies lūgt jums ieskicēt tādu kopējo ainu Latvijā, kā ir pie mums, cik bieži mūsu valstī tiek vispār atklāts asinsvēzis. Šobrīd nav precīzu statistikas par pēdējiem gadiem. No 2017. gada mēs nevaram atrast publisku informāciju slimību profilakses kontrolas centrā, bet apmēram, ja mēs skatāmies tos iepriekšējos gadus, kas ir, tad tie ir virs 1000 pacientiem gadā. 1300 bija 2017. Gadā. Principā tā ir retā slimība ar orfa kodu. Tas nozīmē, ka lielākoties slimības ir ne vairāk kā 5 slimnieku uz 10 000 iedzīvotājiem. 1000 gadījumu apmēram, vismaz tā iepriekšējā statistika. Virs tūkstoša vēža gadījumu gadā. Kādā stadijā tas tiek atklāts? Ir dažādi. Ir pacienti, ne visām slimībām ir stadijas, jo asins vēzes tā ir liela diagnožu grupa, kur ir vismaz kādas 20 nozoloģijas, vismaz 20 dažādas saslimšanas. Tas, ko mēs redzam, tā tendence pēdējā laikā, ka mēs atklājam vēlīnās stadijās ielaistu gadījumus. Kā jūs skaidrot, kas ir tie iemesli, kādēļ tieši vēlīnās stadijās? Es domāju, ka tas ir, ne tikai es domāju, bet tas ir arī pasaules tendence, ka Covid-pandēmija ir atstājusi sekas. Pacienti bieži vien nevēršas pie savu primārā aprūpu speciālistu pie ģimenes ārsta, baidās pandēmijas apstākļos iet ārā no mājas uz polikliniku, lai izvērtētu savu veselības stāvokli. Tā skaitā arī šos simptomus, kas pacientiem parādās bieži vien varbūt noraksta uz pārslimoto Covid infekciju vai kādas citas hroniskas kaitas sāsināšanos. Asinsvēzi sanāk arī grūtāk atklāt. Tas arī varētu būt viens no iemesliem. Grūtāk šobrīd Covid laikos? Vispār šo slimību. Šo slimību patiesībā kampaņa ir vērsta uz asins analīzes kontroli, kas ir ļoti vienkāršs un lēts izmeklējums, ko varētu atklāt viegli. Tā, protams, ir invazīva manipulācija, tas nozīmē, ka pacientam vismaz vēnā ir jāiedur, lai šo analīzi paņemtu. Bet, protams, par retām slimībām ir slimības, ir diagnozes, kuras varam redzēt viegli pēc pilnas asins ainas, bet ir, kuras netik viegli var diagnosticēt. Un tieši ar asinsvēzi, ja mēs runājam, tad viegli diagnosticēt vai netik viegli? Var vienkārši arī ārsts? Nē, saprotat, asinsvēzes nav viena diagnoze. Asinsvēzes ir ar vismaz 20 dažādas saslimšanas. Tas, ko mēs varam, tie vieglie gadījumi, kas ir kā grāmatā klasika, tur mēs varam redzēt šo pilnu asinsainu. Piemēram, leikozē mēs to varam diagnosticēt vienkārši pēc asinsainas. Pirms apmēram šķiet pusotras nedēļas slavenā aktrise Jane Fonda sociālajos tīklos publicēja ierakstu par to, ka viņai ir atklāta ne-Hodgkins limfoma. Tā, protams, ir nopietna slimība, viņa ir sākusi ārstēšanu. Interesanti, ka viņa arī rakstīja sociālajos tīklos, ka viņa uzskata, ka viņai ir paveicies, jo šī slimība pietiekami labi arī padodas ārstēšanai, viņa ir optimistiski noskaņota un viņa tic, ka viss būs labi. Par ārstēšanu. Cik veiksmīgi var ārstēt šādu veidu saslimšanas? Ne-Hodgkina limfoma arī Latvijā mēs varam veiksmīgi ārstēt. Un lielākā daļa pacientas, protams, arī Ne-Hodgkina limfoma ir savu paveidi. Bet lielākoties mēs pacientiem varam sasniegt remisiju. Tas nozīmē, var izārstēt pilnībā ar šeit Latvijā iespējams saņemamo terapiju. Un savukārt, ja mēs runājam par citiem veidiem? Ne visas asins saslimšanas vai asins vēžus var izārstēt. Daudz no šīm slimībām ir hroniskas, bet arī ar šo hronisko slimību pacienti var dzīvot ilgi daudzus gadus, ja novērojas pie ārsta un ievēro ārsta rekomendācijas. Jā, noteikti, protams, ir svarīgi izvērtēt savu pašsajūtu un noteikti simptomu gadījumā vērsties pie ģimenes ārsta un arī veikt šo pilno asins ainu. Kā ir šobrīd tie iedzīvotāji, cik aktīvi vai varbūt paši ģimenes ārsti uzrunā savus pacientus un cik vispār bieži vajadzētu veikt šādas analīzes un arī pilnu asins ainu?
Viens stāsts ir par simptomiem. Ja pacientam ir simptomi, tad nešaubīgi viņam ir jāvēršas pie ģimenes ārsta, jo šie simptomi, kas varētu liecināt par asins vēzi, nav ļoti specifiski. Tas nozīmē nogurums. Nogurums nebūs asins vēzi. Tā nav vienīgā slimība, kur mēs redzēsim nogurumu. Asiņošana, ādas, niezes, svara zudums, svīšana, tie ir tie raksturīgi asins vēža simptomi. Un cik bieži vajadzētu vai nu doties pie ārsta vai respektīvi veikt arī pilnu asins ainu? Tas, ko es vienmēr rekomendēju, ņemot vērā savu pieredzi, ka vismaz reizi gadā jebkuram iedzīvotājam ir vai nav simptomu būtu jāveic šī pilnā asins aina. Un tagad tiek arī atklāta uzsākta kampaņa. Kampaņai dots sauklis ir, nav asinsvēzis. Kādi ir tie būtiskākie uzsvari, būtiskākie pasākumi, kas arī notiks kampaņas ietvaros? Vērmans dārzā būs tāds vidus objekts, kurā, kas izskatīsies kā tāda liela asins mēģene, kurā tiek veikti asins analīzes paraugs tiek ņemts. Un šeit jebkurš iedzīvotājs var doties ar savu telefonu, noskanējot QR kodu, var tālāk aizvedīs uz vietni, kur var noskaidrot šos simptomus un tālāk, vai ir jādodas vai nav jādodas pie ģimenes ārsta veikt asins analīzes. Bet kā jūs minējāt, jūs iesakat pilnas asins ainu veikt vismaz reizi gadā, kas ir tāda normāls profilakses pasākums, lai uzraudzītu savu veselības stāvokli un arī atgādināšu skatītājiem. Arī, kā jūs minējāt, tā tad ir asinsvēžu paveidi, kas ir veiksmīgi ārstējami un ir tādi, kas ir kā hroniska saslimšana, ko uzraugoties pie ārsta, cilvēks var arī dzīvot ilgi. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Lai, protams, izdodas arī kampaņa. Kristīna Bernāte, Paulstradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas hematoloģi šorīt.